Yamazaki tomēr paliek, bet no ar muguru pret vārtiem. Un bez iespējām uzsist. Projām metē vēl viena maiņa paliek, tas pats Konstantīns Fjodorovs var atnākt un mēģināt pastiprināt uzbrukumu. Skatāmies, nē, tur. Viens no galvenajiem trumpiem ir šis te Hanzas vidusskolas mākslīgā seguma laukums. Metē tik ļoti ierastējis, kur ir sava specifika, kur jādarboties visai agri. 82. gadā, ja nemaldos, tajā gadā, kad Andri Mielis. Nu tālāk, obligātā programma jāpabeidz ar tabulu.